Re, viss ēters ir te! Ziemassvētki ļoti, ļoti strauji tuvojas, jau rīt Ziemassvētku vakars būs klāt. Un, protams, ka bez skaistas mūzikas un skaistu dziesmu pavadījumu Ziemassvētkos neiztikt. Un par vienu jaunu brīnišķīgu kompozīciju tur līdz būs gatavs pastāstīt Sigurds. Sigurd, vai tu man dzirdi? O, tu esi bišķi nosāls. Jā, Karin. Jā, Karin, Karin, es tev dzirdu, es esmu devies tiešām ārā pie Latvijas televīzijas baudīt Ziemassvēku noskaņu jau tagad, jo tieši tā, kā tu minēji, arī melodijas ir tas, kas raksturīgs ir Ziemassvēkiem, un par skaistu noskaņu melodijā ir parūpējusies arī dziedātāja Aleksandra Špicberga, un šodien es viņu satieku pie Latvijas televīzijas. Labrīt! Labrīt! Kad sajūts? Nu, augsts rīts, sniegots rīts, reku mums eglīte. Kad tās sajūts ir šajā svētku laikā? Ir patiešām silts sajūtas priekš šovakar būt un dziedāt un jums atnest šo pārsteigumu. Brīnišķīgi. Svētceļojums, tā sauc jaunākās dziesmas versiju. Tā ir daļa no argentīniešu komponista Ariela Ramirez 1964. Gadā komponētā Ziemassvētku kantātes Kungu dzimšana. Par ko dziesma vēsta, kas tur tajā satura atklāts? Mēs šajā dziesmā esam svētceļotāji. Mēs izstāstam Ziemassvētku stāstu. Esam gan ceļotāji, gan arī notikumu vērotāji no malas, un tā skaitā dabas tēli. Iedomājamies, ir Ziemassvētku nakts, baznīca nav vēl dibināta, un pasauli gaida glābēja atnākšanu. Un ir tikai daži cilvēki, austrumu gudrie un dzīvnieki, kuri zin, kas notiks. Un jauni ir šis Ziemassvētku stāsts mūs aizved 2000 atpakaļ un liek domāt, cik dažādi, vai nekādi, bija cilvēku domas un viedokļi tajā mirklī. Kā to, ka Dievs ir dzīvos ar mums, lai vispār spēj saprast cilvēku prāts, un kur nu vēl to tajā mirklī, kad Marija gaidīja Kristus piedzimšanu. Cik tam bija grūti noticēt, bet tomēr bija daži cilvēki, kas to zināja un tam ticēja. Un tāpēc ir tik svarīgi nenosodīt tos, kuri redz pasauli citādāk. Brīnišķīgi vārdi. Es piebildīšu, ka iedziedāt dziesmu kopā ar vīru vokālo grupu, piedalītos arī ģitāristam Vladimiram Kudrinam un perkusionistam Elvijam Endelim, bet tiešām mēs tiekamies Ziemassvētku laikā. Kāds varbūt būtu tavs vēlējums visiem skatītājiem, klausītājiem šajos svētkos un arī jaunajā gadā? Patiesi, es vēlos novēlēt vienmēr turēt atvērtas sirds mīlestībai un nekad nepazaudēt ticību un cerību. Ar kārtīgi skaista vārdu no Aleksandra. Šajā rītā es vēlu gaišus svētkus, lai daudz radošas idejas jaunajā gadā un noteikti tiksimies kādu citu rītu, bet šobrīd mēs visi kopā skatāmies dziesmas svētceļojums videoklipu. Por las pampas que lavas